Nogalinātais zēns mācījās šeit, Jūrmalas Mežmalas pamatskolā, kas atrodas Kauguros. Viņš bija jauks un atsaucīgs, dzīvoja ģimenē ar mammu, bet skolā viss par viņu saka mūsu Maksims. Dzīves priecīgs bērns. Maksims bija ļoti mīlīgs, jauks puisis, tāds atbildīgs. Viņš vienmēr nāka pretīm. Maksimu pazinu kopš pirmskolas vecumā. Tā saka skolas medmāsiņa, kuras meita ir vienā vecumā ar Maksimu. Tagad viņa kā vecāku padomas pārstāve uzņēmusies savākt ziedojumus zēna ģimenei, bērēm un atbalstam. Ik pa brīdim māsiņas kabinetā ienāk kāds bērns vai skolotājs, atnes naudu, vecāko klašu meitenes raud. Starpbrīžos ierastās kņadas nav, bērni ļoti klusi. Maksima piemiņai iedegta svece. Kā var justies droši? Uz ielas Jūrmalā ir nogalināts bērns. Man trūkst vārdu, jo, kad es saku runāt par šito, man saka uztraukums, man nāk bailes virsū. Un, protams, ka man pašai kā mammai bailais bērnu līdz treniņām. 13-gadīgais pusaudzis, no kura rokas mira Maksims, atrodas šeit, aprūpas iestādē Sprīdītis. Un ir droši zināms, ka skolas solā viņš šogad neatgriezīsies. Pusaudzis mācījās skolā Pumpuros. Viņa vecākiem pārtrauktas aprūpas tiesības. Tāpēc var teikt, ka viņa mamma ir Sarmīte Grope. Tieši viņa ir aprūpas mājas Sprīdītis 15 audzēkņu aizbildne likuma priekšā. Pēc slepkavības klusums valda arī Sprīdītī. Lai gan te strādājusi krīzes komanda, pusaudzis joprojām nevienu nerunā. Viņš tā kā ir tādā burbulī. Jā, un ir ļoti smagi, kad viņš, protams, jūt, ka no viņa norobežojas visi, bet psihologs ar viņu strādā un strādās. Un arī tiks izvērtēta iespēja šim puikam iegūt izglītību tālmācības procesā. Un šo situāciju principā ir ne tikai iesaistītiem bērniem, bet visiem. Viņi šo te iestādi sauc par mājām, un viņi tagad visi pārdzīvo par to, ko runā un domā par viņu mājām. Sprīdīšu vadītāji godīgi atzīst, ka nav viegli. Visi audzēkņi ar savu bagāžu, piedzīvojuši dažāda veida vardarbību. No viena atteikušies arī adoptētāji un sajūta, ka neesi vajadzīgs pašiem tuvākajiem, pārvēršas agresijā pret visu pasauli. Es neslēpšu, jā, mums ir epizodes, ka vienaudži lieto alkoholu, un, protams, ir arī situācijas, kad ir intoksikācijas, kad mēs saucam neatliekumā medicīnisko palīdzību. Jā, tāds ir. Bet kā tad jūs teikt, jūs tiekat galā ar viņiem? Protams, ir par katru bērnu ir individuāla pieeja. Pirms gada ienāca bērns, kurš ir bijis jau 16-gadīgs, ja, kurš ir ļoti apmeklējis cieši Origulu. Un viņš ir tiem mazākajiem bērniem līdz ar to šo te prasmi nodevis, kas ir Origo, jo līdz šim mums tāda problēma tā kā nepastāvēja. Un viņi sāka braukāt, ja, un apguva tur tās gan klaiņošanu, gan lietošanu, gan zakšanu, ja, un ar vilcienu atgriežas atpakaļ. Un šī situācija atkal bija tā, kad viņi brauca no Origo alkohola reibumā, ja, un izvērtās šis konflikts. Jūrmalas pašvaldības policijā skaidro, ka pēc liecinieces zvana notikuma vieta sasniegta 3 minūšu laikā. Mūsu darbinieki ieradās tur pirmie un pēc jau jauniedzīvības dzīves pazīmēm. Ja notikums ir ārkārtējs un ar drausmīgām sekām, bet tomēr tas ir viens atsevišķs notikums, kurš varbūt radies kaut kādā kontekstā kopumā ar nepilngadīgo šo uzraudzības jomu kā tādu. Visi kautiņā iesaistītie bija savstarpēji pazīstami, pat draugi. Tagad policijā skaidro, kāpēc radās strīds, kas beidzās ar nāvi. Pašvaldības policijas priekšnieks uzskata, ka šiem jauniešiem ļoti pietrūkst piesaistas personas. Šeit, manuprāt, vienlaikus viņam jārāda ir šī sajūta, kad viņš ir ģimenē, vienlaikus, protams, viņam jābūt arī prasībām pret viņu, kas viņam ir ikdienā jāpilda, jāiet uz skolu, jāiegūst izglītību un jāiekļaujas sabiedrībā. Sprīdīšu bērni mācās gan vispār izglītojošās skolās, gan speciālās programmās. Tā kā Dūrējam ir 13 gadi, viņu ne tiesāt, ne sodīt nevar. Visa atbildība gulstas uz Sprīdīšu vadītāju. Arī šodien viņai jāierodas policijā, kur izmeklē šo traģēdiju. Aiķins Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.